Ar mazo bundziņu, jeb bubina spēli, mēs iekļaujamies plašākā instrumentu spēles tradīciju areālā, kur līdzās Latgalei, kurā tiek spēlēts šis savdabīgais ritma instruments, iekļaujas arī Austrumu Lietuva, Baltkrievija, Krievijas rietumu reģioni. Bubina spēlei kā īpašai tradīcijai uzmanība tiek pievērsta tikai 2000. Gadu sākumā. Instrumenta bagātās ritmiskās iespējas un atraktivitāte ir nu jau pievērsus tam krietnu jauno spēlmaņu pulku, nu, daļu no kuriem jūs dzirdēsiet arī šajā koncertā. Thank you.
Thank you.